Visiem labdien, nometnes dalībniekiem un līdzjutējiem un priecīgiem nogurušiem bērniem droši vien. Man šorīt stāst, kad bērnu brokastas un bijuši tādas lēnas, bez ierasto ātrumu un aktivitāti. Tas kungs dod mums labu laiku. Un mums ir jāzina kāda lieta. Mums ir jāzina kāda lieta. Mums nevar būt labāks laiks Dievā, kāds viņš jau ir. Ko Pāvils saka Timotevam? Es tev novēlu tādu labklājību, kāda tev jau ir. Kāpēc viņš saka tāds vārds? Ja zināt, tāpēc, ka Jēzu Kristu mums ir viss dots un nevar neko vairāk iedot. Viss jau ir iedots. Viss ir piepildīts, tā kā rakstīts Golgatā pie krusta, un mūsu laiks ir piepildīts ar gaismu, ar Dieva godību, ar atklāsmi, ar mīlestību. Viņš ir piepildīts. Ja mēs kādā gadījumā, ja mēs kādā gadījumā izvēlamies savas nespējas dēļ, savas negribēšanas dēļ, un Dievvārds šo stāvokli sauc par sirds cietības dēļ, tad mēs sakām, vai dieniņ, cik man ir grūtāk, bet Dieva mīlestība nav mainījusies, mīļie. Dieva mīlestība ir tā pati. Viņš nemīl vairāk vai mazāk, tāpēc, ka tu izdarīji vai neizdarīji. Mēs ar savu rīcību, mēs ar savu sirds cietību atkāpjamies no Dieva mīlestības. Mēs ejam teritorijā, kur Sātans var mūs sist. Kur Sātans sataisīs mums lamatas. Viņš dažkārt mūs ievilina tajā teritorijā. Bet Jēzu Kristu, viss mums ir dots. Viss ir piepildīts. Jēzu Kristu, mēs esam jauns radījums. Jauns radījums. Es jums sacīju, kad es kaut ko tiku redzējis, vienu daļu es jums pasacīju, un par otru daļu man bija jātiek skaidrībā. Un es apsēdos un meklēju rakstos un domāju, un šī otrā daļa ir proti. Tā ir brīvība. Tā ir brīvība. Un es nesapratu ātrumā, kāda ir šī brīvība, kas ir šī brīvība, ko Jēzus Kristus mums dod. Man skrēja garām notikumi, pieredze, kalpošanas, zināšanas, bet tas, ko es redzēju, tam nebija nekāda sakara ar to, ko es zinu. Ja Dievs šodien dos saprašanu un gudrību, par to runāt un par to dalīties, cik Dievs atklās, cik es spēju par to dalīties. Es šodien par to gribēšu ar jums dalīties. Par brīvību Jēzu Kristu. Par brīvību Jēzu Kristu. Tas patiesībā ir brīnišķīgs stāvoklis. Un mēs šodien līdz ar visiem mīļajiem, svētajiem, ticīgajiem, jūs zinat, kad ir bez mums vēl kādi, kur tic Dievam, jeb nē, mēs vienīgie. Ir. Ap šo pašu laiku, 11. pēc mūsu laika joslas, notiek dievkalpojumi daudzās vietās. Daudzās vietās dievbērni šodien pieloka savas sirdis un ceļus un dzīves tā kunga priekšā. Un mēs šodien līdz ar visiem svētajiem
pagodināsim Dievu savā sirdī, paaugstināsim Dievu savā prātā un paaugstināsim Dievu savā dzīvē. Paaugstināsim. Dosim viņam pienācīgo vietu. Dosim viņam pienācīgo vietu. Un tādā veidā mēs ieņemsim savu pienācīgo vietu. Kristus miesā. Kristus namā. Mēs ieņemsim savu pienācīgo vietu. Mēs šodien godināsim Dievu. Mēs šodien pateiksimies, ka joprojām mēs varam ticēt. Vai jūs zināt, ka ticība ir dāvana? Ja jums nav nekādas dāvanas, un jūs ticat Dievam, jums ir dāvana. Jūs ticat Dievam, ļoti skaista un vienkārši. Ticība ir dāvana. Un mēs joprojām ticam Dievam. Mēs ticam Dieva valdīšanai. Mēs ticam Dieva mīlestībai. Mēs ticam Dieva noslēgumam. Mēs ziņās klausamies, kas notiek pasaulē. Badi, kari, zemestrīces, plūdi, dabas stihijas, nemieri, nāve un iznīcība. Bet noslēgumus piedar Dievam. Un mēs piedaram Dievam. Mēs piedaram Dieva iznākumam šai zemes virsū. Mēs nepiedarām apstākļiem, ko šodien pasludina valstis varas iekārtas. Mēs to varam vērot un skatīties, ziniet, tā kā laukā uz vīģes koku. Tā kā laukā uz vīģes koku. O, lūk, notiek šīs te lietas. Notiek šīs te lietas. O, mēs esam tik tālu. Tad, kad tu redzi, kad pumpuri raisās, ir tāda sajūta, kad pavasarīgs laiks. Ir ārā ziema, bet vienalga gaiss kaut ko atsit no pavasara. Ja? Būs pavasars. Es atceros, bija kāds vīrs tāds, sens vīrs. Nu, jau ir tik sens, kad viņš vairs pa zemi nestaigā. Un viņš sacīja tā. Nu, daudz ko viņš sacīja, kā viņš tur mācēja un saprat, bet viena lieta viņš sacīja tā. Viņš saka. Tad, kad tu paskaties uz debesīm, un debesis ir apmākušās, tad tomēr aiz mākoņiem ir saulīte. Tad, kad mēs skatāmies uz politiskiem notikumiem, uz to, ko mēs sakām, a kungs, kādi tie ļaudis, kāda sabiedrība, kāda samaitātība un kāda izvirtība, tad aiz šiem te mākoņiem ir saulīte. Tas kungs. Mums priekšā ir dzīve, kur mēs ejam pienākumos darbos, kur mums ir atbildības. Bet aiz šīs dzīves ir satikšanās ar to kungu. Amen. Amen. Aiz šīs dzīves ir satikšanās ar tā kungu. Un tā ir mūsu saule. Tas ir mūsu stiprums un mūsu prieks. Uz to mēs šodien dzīvojam. Ne tā, kā mums patīk. Uz to mēs šodien dzīvojam. Mēs redzēsim to kungu vaigu vaigā. Mēs viņu satiksim vaigu vaigā, skatīsim viņu godību. Un mēs šodien pagodināsim Dievu ar savu sirdi, ar savām lūpām, ar savu muti. Pagodināsim Dievu ar savu miesu. Mēs šodien pagodināsim Dievu. Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Es pateicos Tev, mūžīgais Dievs. Es pateicos Tev, mūžīgais Dievs, ka Tu vakar, šodien un mūžīgi tas pats, varens liels. Varens valdnieks, kungs, kas valdi pār visu, ko redzam, kungs mans Dievs, ko mēs dzirdam, ko mēs saprotam, Jēzu, ko esam skatījuši savām acīm, kungs, un arī pār visu, ko mēs nesaprotam, Dievs. Tas pieder Tev, kungs. Tas pieder tam lielajam noslēpumam, kas mums vēl nav atklājies, mūžīgais. Bet es pateicos Jēzu Kristu, ka Tu esi atklājies mums, mans Dievs, atklājies mums pestīšanas dienā, kungs. Ka Tu mūs izrāvi no tumsas varas, Dievs. Ka Tu pārcēli mūsu savu mīļā dēla valstībā, mūžīgais Dievs. Jo tik ļoti Tu mīlēji, kungs, tik ļoti joprojām Tu mīli, kungs, Dievs. Tik ļoti, Dievs, ka Tu atdevis savu vienīgo dēlu.
Kungs, šī mīlestība nav mainījusies un nemainās, Kungs. Tā paliek, Jēzu. Tā paliek, Jēzu Kristu, mans Dievs, un lai ir svētīts Tavs vārds šodien par mūsu dzīvēm, par mūsu lietām, par mūsu darbiem un domām. Lai ir svētīts Tavs vārds kā uzvara, Jēzu, ka mēs to spējam satvērt, ka mēs spējam to lietot, Jēzu. Kungs, mans Dievs, ka Tu mums nepaliec par rutīnu un ieradumu, Kungs, bet ka Tā vienmēr ir pirmā mīlestība, Jēzu. Ka Tā vienmēr ir pirmā mīlestība, Kungs, kur mūsu sirds deg, dargais Dievs, nekā ieradums, nekā rutīna, Dievs, nekā pienākums, Kungs, bet pirmā mīlestība, kas neļauj apstāties, Kungs, kas mūs virza tālāk, o, dargais Dievs, kur nāk atkalāsmes, Kungs, mans Dievs, Tu esi patiesais Dievs, un Tu esi sacījis vārdu, Kungs, savai draudzei, Kungs, savai izradzētai, Tu esi sacījis vārdu, mans Dievs. O, glābēji, es pateicos, Kungs, un ka šis vārds joprojām skan, atgriezieties pie pirmās mīlestības. Ka šis vārds joprojām skan, lai mēs saprastu Dievs Tavu dabu, lai mēs saprastu Tavu sirdi, Tavu upuri, Kungs. Mēs daudz ko šodien varam izdarīt, Dievs. Mēs daudz ko, Kungs, varam panest savā dzīvē. Mēs daudz varam kalpot. Mans Dievs, bet Tu esi sacējis savā vārdā, Kungs, ka tas viss ir nekas, ka tas viss ir nekas. Ja mēs atstājam pirmo mīlestību, tad tam nav nekāda nozīme, Kungs. O, dargais glābēji, es šodien brīnišķīgais Dievs lūdzu Dievs, atjauno garu Dievu. Atjauno derību, Kungs, Dievs, šodien, Jēzu. Atjauno to mūsu sirdīs, Kungs. O, dargais glābēji, lai katrs nosodījums, Kungs, Jēzu. Lai katra pretruna, Kungs, Dievs. Jēzu, katra apsūdzība, Kungs. Tēvs, Tava mīlestība nav mainījusies, Kungs. Bet Tu esi aicinājis, Kungs, savu draudzi, Dievs, atjaunot darību, atgriezties pie pirmās mīlestības, Kungs. Svētī mūs šodien tajā Kristu, ka mēs varam pārdomāt, Kungs, savas sirdes, Dievs. Vai es stāvu pirmajā mīlestībā, Kungs? O, dargais glābēji, kas ir tas, kas mani vada, Kungs, Dievs, Tavā namā, Tavā tuvumā? Es pateicu. Caur svēto garu, Dievs, Tu esi izlaist, Kungs, savu gaismu, mans Dievs. Un mēs šodien nestaigājam tumsā, Dievs. Mēs šodien nestaigājam naidā, Kungs, nosodījumā vai bailēs. Bet, Dievs, Tavā mīlestībā. Kungs, kas ir atklājusies caur Jēzu Kristu. Un mēs šodien lūdzam, dargais glābēji, par savu valsti, Kungs. Mēs šodien lūdzam, dargais Dievs, par valdniekiem, Kungs. Mēs lūdzam par saviem tuviniekiem, Kungs. Dargais Jēzu, par saviem mīļajiem, Kungs. Mēs šodien lūdzam, iestājamies Jēzu. Dargais Dievs, dod viņiem piedzīvot šodien pirmo mīlestību, Kungs. Dod viņiem, dargais glābēji, atkal, Kungs, baudīt to grēku piedošanas stāvokli, Kungs. Baudīt, dargais Dievs, to brīvību, Jēzu, kas ir Tevī, Kungs. Es pateicos, svētais gars, lai mūsu lūkšana, Kungs, Dievs, var kāpt pie Tava troņa debesīs, Kungs.
jo mēs stāvam Tavā darībā. Mēs iestājamies par savu tautu, Dievs. Un es pateicos, ka mēs esam zemes sāls. Zemes sāls, mūžīgais Dievs, kas piedod garšus aiz sabiedrībai, kas ir samaitāta, kungs. O, Jēzau, es pateicos, svētais gars. Es pateicos, svētais gars, ka mēs šodien, kungs, varam saukt Dievs uz Tevīm par Izraēlu, Dievs, par Tavu izredzēto tautu, kungs. Dievs, kur ir Tavs plāns un kur ir Tavs nodoms. Dievs, kur ir Tavs vārds nolikts, kungs, un nostiprināts, kungs, ar mūžīgu derību, kā Tu esi sacījis. Mēs šodien lūdzam Jēzus vārdā, kungs. Dargais glābēji, lai to derību, kungs, kas ir ārēji redzam pie miesas, kungs, nomaina sirds apgraizīšanas derību. Lai pirmā mīlestība, kungs, nāk, dārgais Dievs, tajā vietā, kungs, Izrēlā, kur viņiem ir bauslība un likumi, kungs, kur ir uz akmens plāksnēm uzrakstīta derība, Dievs, uzrakstos sirds plāksnēm, kungs, dod viņiem piedzīvot, kungs, mans Dievs, šo pirmo mīlestību, Jēzu. O, glābēji, lai ir svētīts Tavs vārds, kungs, ka mēs esam svētīti, Dievs, Tavā vārdā, kungs, savā dzīvē, kungs, Dievs, savās cīņās, Jēzum, lai ir svētīts Tavs vārds, Kristu, par Tavu izradzēto draudzi, kungs, Dievs, nevis mēs uzvarēsim, bet mēs esam uzvarētāji caur caurīm, caur Jēzu Kristu, mans Dievs. Mēs esam uzvarētāji, Dievs, un es pateicos, kungs, kad uzvarētāja balss vienmēr ir dzirdama, kungs, ka tā vienmēr aizsniedz mērķi, Dievs. Es pateicos, kungs, ka šodien mūsu lūkšana, dārgais Dievs, ka šodien mūsu piesaukšana, Jēzu Kristu, aizsniedz mērķi, kungs. O, svētais gars, es pateicos Jēzus vārdā, ka mēs esam Tavi ļaudis, kungs, un ka Tu esi, kungs, un svētais gars, šis ir Tavs laiks, svētais gars kalpo šai vietā, kalpo šais teltīs, kas nav cilvēku rokām darinātas, Dievs, bet ko Tu esi uzcēlis, kungs, kalpo, svētais gars, Jēzus vārdā. Santos.
debes tev svētums un gods, varu un spēks, kungs, ir tas, kas tev pavad, kas pavad tavu vārdu, kas pavad tavu mīlestību, tavu žēlstību, kungs, Dievs, tiešām debes tevs, un mēs vēlamies tev slavēt, tev godināt, kungs, Dievs, un tikai tavai slavai, kungs, Dievs, dziedāt, kungs, Dievs, tikai, lai tavai slavai mūsu balskan, kungs, Dievs, tikai, lai tavam godam, kungs, Dievs, mēs ceļam savus rokas, savus acis, kungs, Dievs, tiešām debes tevs, lai slavēts un godināts ir tavs vārds, kungs. Atsvaidzin to, kungs, lai tiešām mēs no sirds var gavilēt tev par godu,
jo tu esi kungu kungs, un tu mūs esi nolicis katru savā vietā, savā zemē. Un pateicos par šo zemi, kungs, par šo Latviju, kungs, es pateicos par šo tautu, kas vēl pagaidām dus, kungs, bet tu viņu modini augšā caur visām šīm grūtībām, kungs, Jēzu. Es lūdzos, lai viņiem būtu slāps pēc tavas taisnības, jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi svēts un patiesis, un tu nekad nevienu neatstāji, kungs, kurš sauc uz tevi, kungs, tu vienmēr pacel ar savu roku, kungs. Un lūdzos, lai šī tauta atiet no visiem ekstrasensiem un dziedniekiem, lai meklē tavu vaigu, kungs Jēzu. Modin šo tautu augšā un sāc ar mums katru, kungs Jēzu, lai mēs svētījām un slavējām par šo tautu, par šo zemi, kungs. Un runāt uz šo valdību, kungs Jēzu, dod gudrību, kā pārvaldīt šo skaisto brīnišķīgo zemi, kungs. Es lūdzos, kungs, Jēzus, saved apakaļ noklīdušos, kungs. Saved apakaļ, kas ir saistīti, kungs, Jēzu, tu esi brīvības devējs, kungs, Jēzu. Saved apakaļ trimdniekus, kungs, Jēzu, uz tavu brīvību, kungs. Modini atpakaļ šo tavu brīvību, kungs, par šo valsti, kungs, Jēzu. Par mums ikvienam, par mūsu ģimenēm, kungs. Es lūdzu par jauniešiem, kungs, saved apakaļ viņus uz tavu namu, uz tavu draudzību, kur ir tava brīvība, kungs, Jēzu. Svētī jauniešus, kungs, dod slāpes un ilgs pēc tevis, nes pēc šīs zemes labumiem. Tie ir iznīcīgi, kungs, apgaismo viņu acis, kungs, Jēzu. Un es tev pateicos, ka mēs varam būt kā izlūdzēji. Kā taurētāji, kungs, par savu tautu, par savām ģimenēm, kungs, Jēzu, dar mūs stiprs tevī, Jēzu. Un pateicos, ka tu mūs modini no šī miega, kungs, Jēzu, ka tu mūs sved pretī sev, tavai taisnībai, kungs, Jēzu. Pateicos, kungs, varenais Dievs, par to brīvību, ko tu dod ar savu dēlu. Un pateicos par svēto garu, kas ikdienas atgādina. Par tevi, kungs. Slāva tev, kungs, un svētī šo dievkalpojumu. Svētī ikvienu dvēseli, kas ir mūsu vidū, tiešām atspirdzini, lai ar jaunu garīgu spēku var iet atpakaļ dzīvē, kungs Jēzu. Un tev pateicos no visas sirds. Jēzus vārdā. Amen. Melos valīt tavā pārbūt
Jēzu Kristu, Kungs, lai Tavs pieskāriens nāk par katru vienu no mums, lai Tava mīlestība izkausē mūsu cieto augsto sirži ledu, lai mūsu sirdis, Kungs, puks Tev, aizskar mūsu ar savu svēto garu, atjauno mūsu savu garu, atjauno mūsu savu spēku un svaidījumu. Kungs, neļauj savām avīm izklīst. Vētos apakaļ savos apcirkļos, savos aplokos. Jēzu Kristu, mēs Tev lūdzamies, svētais gars. Kungs, neļauj nevienai Tavai avī nomaldīties. Dziedin Tu katru ikvienu, ielies savu svaidomo eļu, viņas brūcēs, viņas vātēs, viņas dvēselē. Kungs, lai tiek dziedēts viss, pasaules cirtas tās brūcas, vēlna zobi, kuri ir iekampušies Tavos bērnos, lai tie visi tiek dziedēti caur Tavu spēku, caur Tavu svēto garu. Kungs, caur Tavu svaidījumu. Kungs, atjaunotu mūsu šajā laika pēdējā draudzēs savu spēku, savu godību. Kungs, mēs Tev lūdzamies, Tu esi teicis savā vārdā, ka Tavu pēdējo laiku draudze būs spēcīgāk par pirmo laiku draudzi. Kungs, mēs to gribam redzēt. Mēs gribam redzēt dievnos pārpildīts. Mēs gribam redzēt dziedināt sirds, dvēseles, dziedināt cilvēka miesu, izraut to no vēlna zobiem un nagiem. Un lai Tava līgava ir stipra, tīra, šķīsta, svētītu mūsu Tavas valstības darbām. Uzvarēj par tumsu, Jēzu Kristu. Amen. Es ilgojos.
žēlstību un mīlestību, kungs, ka tu esi izlaist par mums. Kungs, mēs esam nākuši šeit kopā. Esam nākuši tev slavēt un godināt, kungs. Jo vienīgi tu esi cienīgs. Vienīgi tu esi cienīgs. Visas slavas un visa goda, kungs, Jēzu. Kungs, Jēzu, mēs lūdzam tev, kungs, piedod. Piedod, kungs, mūsu grēkus, kungs. Kungs, piedod mūsu neizdošanos. Kungs, piedod mūsu neuzvairs, kungs. Mēs tev lūdzam, kungs, šķīstī mūs ar savu uguni. Šķīstī mūs savā ugunī, kungs. Kungs, lai mēs taptu tīri no grēka, kungs. Šķīstī mūs. Dod mums šo brīvību, kungs. Dod mums to saņemt, kungs. Jo tas, kas tevī ir brīvs, tas patiesi ir brīvs. Slavu vienīgi tev, kungs, Jēzu. Slavu tev un gods. Vienmēr Jēzus vārdā, amen. Jā, dārgais Jēzu, jā, dārgais glābēji,
Mēs, kungs, dziedām, kungs. Mēs teicām, kungs. Mēs dzīvojam tavai slavai, mans Dievs, Jēzu. Uz to tu esi aicinājis, kungs. Uz to tu esi devis spēku, mūžīgais Dievs, kad mēs varam tevi pagodināt savā dzīvē, Dievs. Ka mēs varam staigāt, kungs, mans Dievs, tavā spēkā, tavā mīlestībā, Dievs, kad mēs varam mīlēt Jēzu. O, dārgais Dievs, paldies tev, svētais gars, paldies, svētais gars, to tu esi izdarījis, kungs, ka tu nāc šajā pasaulē, mans Dievs, ka tu nāc šajā pasaulē. O, cienīgais svētais gars, kad tika izlieta mīlestība caur svēto garu mūsu sirdīs, kungs. Es pateicos, Jēzus, svētīts, lai ir tavs vārds, kungs, šodien. Kungs, mans Dievs, jo tu esi cienīgs, Visu slavu, visu godu, kungs, tu esi cienīgs pielūgsmi, Dievs. Tu esi cienīgs slavu, dārgais Dievs, par dziedināšanām, kungs. Dārgais Dievs, par mieru, ko tu dāvini, kungs. Tu esi cienīgs slavu, dārgais Dievs, par mūsu dzīvēm un dzīvībām. Tu esi cienīgs slavu, Dievs, par to, kas mēs esam, par to, kas mēs būsim. Tu esi cienīgs slavu, Dievs. Un mēs pateicamies, kungs, ka tā ir tava mīlestība. Ka tā ir tava mīlestība, Dievs. Kungs, bez nopelna esam saņēmuši, kungs. Dargais Jēzu. Un mēs šodien, kungs, tevī dzīvojam. Mēs šodien, Dievs, tevī elpojam. Mēs šodien, kungs, staigājam, Dievs, tavos ceļos. Lai ir svētīts tavs vārds. Jēzus vārdā. Amen. Lūdzu, apsēžieties. Mums noteikti ir laiks liecībām. Un droši vien, kad šie te jaunākie dalībnieki, kas bijuši tādā kalpošanā savā veidā, varētu būt, kad viņiem daudz liecības būs. Ja? Es tā domāju. Būs jauniešiem jaunajiem ko teikt. Jaunieši, nometnes dalībnieki, esat gatavi pastāstīt, kā jums gāja? Jā, redzi, nu. Un mums līdz ar viņiem ir liecības. Mēs plānojam uzvarēt? Nē. Mēs plānojam uzvarēt. Un šī pasaule ir uzvarēta ar jēra asinīm. Kas tur vēl bija? Liecības vārdu. Un vēl kaut kam bija jābūt. Un savu dzīvību nav taupījuši līdz nāvei. Trīs lietas bija. Pirmie liecinieki liecināja par Kristu ar savu dzīvību. Tad, kad viņi piederēja un apliecināja Kristu, tad viņi ļoti strauji devās uz kādu arēnu, uz kādu kolizeju, uz kādu krustu, uz kādu sārtu, uz kādu dzīvnieku žokļiem. Un pats tas vēsturiskais moments, kad viņi gāja ar smaidu, Šī pasaule ir uzvarēta. Šodien mūsu liecība bieži ir, kā es iešu, kā es padomāšu, ko pa vanīm padomās, un es jau tā nemāku, man jau tā neiznāks. Tas nav iemesls. Gribi savā dzīvē uzvaru. Kalpo ar liecības vārdu. Un tu piedzīvos uzvaru savā dzīvē. Slava Dievam. Kad viņš joprojām ir labs, un viņš ir sacījis, kad viņš nemainīsies. Laba vēsts, viņš nemainīsies, viņš paliks labs pret mums. Tā ir laba ziņa. Es zinu, dažkārt mēs pamainamies,
un kādi cilvēki pret mums izmainās, vai ne? Un tad mēs jūtamies, kā es varēju darīt savādāk, ja? Ko es varēju pateikt savādāk? Vai es varu kaut ko pagriezt atpakaļ? Ir kāds, kas gribētu pagriezt atpakaļ un darīt kaut ko savādāk? Ir kāds? Ja kāds ir, paceļiet roku. Kurš gribētu kaut ko darīt savādāk savā dzīvē? Pagriežot atpakaļ laika ratu un darot kaut ko savādāk savā dzīvē. Amen, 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 amen. Mēs daudzi, daudzi. Un šajā te mūsu rīcībā mēs esam kaut ko pazaudējuši. Samaitājuši attiecības. Ziniet, kāpēc? Es kādreiz sacīju tā. Un joprojām es par to arī tā domāju. Jūs droši vien visi atceraties, kad ir bijuši avīzēs raksti, televīzijās, kur mātes, tēvi cietsirdīgi izturās pret bērniem. Ja? Bija pat, kad tur ietinuši plēvē un konteinerā izlikuši ārā dzīvus vēl. Un nu pat tās, kur bērns zem gultas nomiris un divi vēl pusmiruši, klieguši 3-4 dienas. Ja? Un neviens neliekās nezinis. Un vecāki pārdozējuši un turpat guļbeigti gultā. Ja? Tās ir tādas mazas lietiņas. Mēs sakām, tā ir traģēdija. Jūs ziniet, ka šajā pašā mirklī kādi 1000 cilvēki un vairāk mirst badā? Tā ir stratēģija. Tā ir stratēģija. Kaut kur apzināti tiek nogalināti cilvēki, jo tiek veikts kara darbības. Un tie ir 1000. Kaut kur notiek dabas stihijas. Jā, jā. Un ziniet, es jums pateikšu vienu. Es jums pateikšu vienu. Šie cilvēki atrodas tumsā. Mēs ieejot vakarā mājās, naktī ieejot istabā, mēs ieslēdzam gaismu. Nu, ieslēdzam, jeb neieslēdzam. Kaut gan pazīstot savu māju, ja, mēs varētu iziet arī nu tā, nu, pēc izjūtām, pēc taustes. Bet vai mēs varētu kaut ko izdarīt? Nu, veikt kādu remonta darbu, pieņemsim, nu, saremontēt māju, nu. Var kaut ko izjaukt. Varam samīļot bērnu vai ejot pie šīte bērna, lai viņu samīļot, neuzkāpsim viņam uz kājiņu. Vai kas tur nokrikšķēja? Es taču gribēju tikai samīlēt. Uzkāpēj savu lielo kāju uz kājiņu. Ja? Es nesaku, ka šie cilvēki visi ir ļauni, kas dara to, ko viņi dara. Bet ziniet, kas ir? Viņi ir tumsā. Viņi ir tumsā. Un šīs pasaules valdnieks grib, lai viņi paliek tumsā, lai joprojām viņi dzīvo bailēs, nosodījumā, lai joprojām viņi dzīvo nepiedošanā. Pateikšu tev vienu recepti šodien ar atlaidi. Šodien ar atlaidi, vienu recepti. Ja tu nepiedod savam brālim, tad Kristus tev nepiedod. Patīk? Vai ļoti patīk? Kam patīk šis stāsts? Ir kāds, kam patīk? Tev patīk? Man arī patīk. Bet ir kādas lietas, kur mēs sakām, mēs nevaram piedot. Ir kādas lietas, kur mēs ziniet, ko darām. Viņam ir jāmainās. Ja ne, es viņam nepiedošu. Mēs mainījāmies, kas mūs mainīja. Kas mūs mainīja. Un tāpēc es šodien gribu runāt par brīvību. No kurienes nāk brīvība? No kurienes nāk brīvība? Es esmu dzirdējis un bieži tā piedomāju, un arī pats tā piedomāju, kad ir lietas, kuras darot, izliekās, kad es esmu ticīgs. Tas ir tādas lietas. Lietas, kuras darot, izliekās, ka es esmu ticīgs. Nu, re, kur ziedojumi bija, es dodu 10. tiesu. Tas paceļ manu pašapziņu ticībā, jeb nē. Paceļ. Es katru svētdienu nāku uz baznīcu. Es esmu labāks, kā tur tas, kurš nenāk. Un man ir tāda maza škrobe, ak šie nelaimīgie, viņi nenāk, es varu atnākt. Ja? Būs daudzas lietas, ko mēs darot,
domājam, kad mums par to kaut kas pienākās, kad mēs ar to kaut ko pelnām. Un šodien es gribu ar jums kopā izlasīt kādu rakstu vietu. Atvērsim trešo Mozes grāmatu. Un 25. nodaļu. Desmito, 28. kaut kādu pantiņu un vēl kaut ko pa vidam. Ja? Tātad 3. Mozes grāmata, 25. nodaļa un sākot ar 10. pantiņu. Ja? Un jums jāsvētī 50. gads un jāpasludina tanī zemē visiem tās iedzīvotājiem atlaišana brīvībā. Tas, lai jums ir gaviļu gads, un jūs ik viens atgūsit atpakaļ savu īpašumu, un ik viens atgriezīsieties atpakaļ savā ciltī. 50. Gads, lai jums ir gaviļu gads, tanī jums nav jāsēj, nedz jāpļauj, kas pats no sevis izaug, nedz jāpļauj, kas pats no sevis izaug, nedz jāsalasa vīnogas, kas aug bez kopšanas vīna dārzā, jo šis ir gaviļu gads, tas, lai jums ir svēts, ēdiet no sava tīruma, ko tas pats no sevis ienes bez apstrādāšanas. Šādā gaviļu gadā, lai ik viens iegūst atpakaļ savu īpašumu, tad, nu, ja tu ko pārdod savam tuvākajam, tad šeit ir tālāk jau likums. Ja? Un vēl es gribu, ka mēs apskatīsimies 28. pantiņu šajā pašā grāmatā. Ja? Bet, ja viņa rocība nesniedz tik tālu un viņam nav tik daudz, cik viņam nāktos tam atdot, tad pārdotais īpašums, lai paliek pircēja rokā līdz gaviļu gadam, bet gaviļu gadā, lai tas kļūst brīvs un lai viņš atkal tiek pie sava īpašuma. Un šeit tālāk ir rakstīts, kad Dieva tāds apsolījums, lai Izraels neuztraucās, kad viņam nebūs ko ēst nākamajā gadā. Ja? Nu, kā ir zemniekiem? Ja tagad vienu gadu nesēj, nākošā gadā nav raža, ja? Ko Dievs sacīja Izraēlam? Iepriekšējā gadā, es tavu tīruma ražu palielināšu trīskārtīgi. Ne tikai divkārtīgi, trīskārtīgi. Lai tev ir, ko es šajā gadā, nākamajā gadā, kad neizaugs, un vēl ko iesēt. Es tavu ražu palielināšu trīskārtīgi. Šodien es domājot par to brīvību. Jūs atceraties Latviju. Vienmēr ir tāda doma, vēlme par brīvību, ja? Es šodien dzirdu atkal tādas runas, kad mums jāto brīviem no valdības ir, ja? Kad viņa bezgala ļauna ir un viltīga un cilvēki apkārt riņķī runā par to. Es esmu dzirdējis starp citu pie kristīgiem, es jau krogā nesēšu patiesībā. Tātad es to dzirdēju starp kristīgiem cilvēkiem ar vārdu, ar autoritāti. Un viņi sacīja tā, ka tā ir nelietīga, ja? Brīvība. Cik gadus atpakaļ mēs, tā kā Izraels teica, nostar to, viņa asenis, lai nāk pār mums un mūsu bērniem. Cik gadus atpakaļ mēs šādā veidā līdzīgi saucām kaut ar pastalām, bet uz brīvību. Bija tā, jeb nebija tā? Visur tas skanēja. Un es nezinu, ko katrs iekšā padomāja. Un es pat nezinu, ko mēs domājam, kas tā brīvība tāda būs. Varbūt tās tāpēc, ka es nezināju, kas tā brīvība ir. Es nekādas lielas izmaiņas nesajūtu. Jāsaka godīgi. Jo man nekad tāda rocība nav bijusi, lai brauktu uz Ameriku vai vēl kaut kur. Un man patīk, kā kāds vīrs teica, ja?
Ko jūs varat dot, ja man vienalga, jūs varat atļaut man braukt uz Ameriku, uz Mēnesi, uz Marsu, bet ja man nav par ko aizbraukt, es tā kā tā nevaru aizbraukt. Lūk, bieži tas tā ir. Bet stāsts nav par to. Es gribu runāt garīgi par šo notikumu. Es runāju tagad fiziski. Ko mēs esam izdomājuši, kur runā tauta, bieži, kur mēs, ja nerunājam, tad piekrītam. Ja? Ja nerunājam, tad piekrītam savā sirsniņā. Nu, nav jau kaut kas tur kārtībā. Nu, nav jau tā, ka viņi tur neiegrābjās tajā pīrāgā lielajā. Ja? Es tā, draudzīgi tā domājam. Un lūk, kas, ar ko jums saistās skaitlis 50. Gads? Pusmūš. Vai varētu saistīties ģeņi piģis jatņici? Varētu? Varētu? Būt mājās, atzīmējot šo rakstu vietu. Un izlasiet, cik brīvs šajā gadā kļuva Izraels. Izlasiet. Tas attiecās uz mums, mīļie. Tik ļoti personīgi. Krieviski vasarsvēku draudze saucās piģis jatņiki. 7. nedēļas pēc paskās svētkiem. 7. nedēļas pēc paskās svētkiem. Turiet vasarsvētkus. Turiet vasarsvētkus. Mēs esam nosaukuši sevi par vasarsvētku draudzi. Piģis jatņiki. Un tagad paskatieties, es gribu zīmēt jums to, kad Dieva vārds ir vienots. Kad vecā derība jau tajā laikā, caur gaveļu gadu, runāja uz vasarsvētku notikumu līdz mums šodien. Jēzus saka, vasarsvētku dienā, nāks svētais gars, nāks patiesības gars, un viņš jūs darīs brīvus. Gaviļu gads beidzās. Sākās atkal jauns cikls 50 gadiem. Vai vasarsvētki ir beigušies? Es gribu vispirms, lai to lielo mēs saprotam. Lai to lielo mēs saprotam, kad mūsu brīvība nevar beigties. Svētais gars vienu reizi vasarsvētku dienā nonāca 50. Dienā pēc lieldienām, pēc iziešanas no Ēģiptes, verdzības, pēc iziešanas no vergu nama nonāca svētais. Un vairs neaizgāja atpakaļ. Tad mūsu brīvība, tas, ko es minēju, nav balstīta 10. Tiesā, nav balstīta baznīcas apmeklējumā. Kaut gan es jums saku, ir labi to darīt. Ir labi kalpot. Ir labi dot Dievam to, ko esam solījuši. Ir labi darīt, ko Jēzus sacīja, jūs pareizi darāt, ka dodat 10. Tiesu, bet tas neatnes mums brīvību. Tas neatnes, ar to mēs neko nevaram iegūt. Brīvību atnesa svētais gars. Un viņš palikās. Viņš palikās. Tātad ne no mūsu sēšanas. Ne no mūsu lauka apstrādāšanas, ne no mūsu pūlēšanos, skriešanu vai darīšanu mēs brīvi esam, bet no tā kunga iestādījuma, no tā kunga žēlastības, no tā kunga gara mēs brīvi esam. Un es jums vēlreiz varu pateikt, tajā nav nekāda sakara ar mums. Tajā ir tikai un vienīgi sakars ar Dieva svēto garu. Kādi cilvēki saka tā?
Ziniet, pats trakākais ir nevis tas, kad kāds piekopīja veco derību un saka, ka neēdot cūkas gaļu var iemantot mūžīgu dzīvību, turot sabatu var iemantot mūžīgu dzīvību. Es atdzirdējuši tādas lietas, ja? Un tas, kas ēd to cūkas gaļu, ar to ir beigts un pa galam, ja? Nekas nav. Kāds saka ar svētajiem garam ar cūkas gaļu vai sabatu? Kāds? Absolūti nekāds. Kādi cilvēki saka, kad ja tu svētdienai veikalā iepērcies, Dievs tevi nemīl, tev tas nav labi. Kāds sakars svētajiem garam ar to sabatu? Kāds sakars? Kāds sakars svētajiem garam ar svētdienu? Apostolis Pāvils saka, dienu, ko tu svētī, svētī tam kungam par godu. Viņš nekādā veidā neatceļ to, kad mums ir jagodā to, kas mūs ir brīvuši darīt. Tas nav atcelts, bet pateikšu to izmēru. Mums noteikti nekas nav jādara, lai mēs dzīvotu gaviļu gadā. Izlasi mājās un vēlreiz pārliecinies, nekas nav jādara, lai dzīvotu gaviļu gadā un lai jēstu. Lai mēs dzīvotu. Vasarsvētku diena nonāca, patiesībā tas atbilst gaviļu gadam. Nekas nav jādara, lai Dievs mūs mīlētu. Absolūti nekas. Dzirdiet? Tas ir par velti. Bet ziniet, kas ir? Ir viens akvai. Vai mīlestība ir mīlestība vienā virzienā? Par mīlestību, ja tā būtu izmantošana nelietīga. Uzdošu nākošo jautājumu. No brīvas gribas. Vecāki saka, dēliņ, tu neej pie tās meitenes, tu esi noguris, tev rīt uz darba jāiet. Tu taču izgulies, tagad tu atnāksi no rīta mājās, kā tu aizies uz darbu. Vai tas apstādināja labo dēliņu nedoties pie izredzētās? Nē, vecāki teica, nē, jaunais cilvēks saģērbās un aizgāja. Ko es jums gribu pateikt, mīļie? Mēs to, ko darām, mēs darām tāpēc, ka mīlam. Mēs nevaram savādāk to izdarīt. Mēs mīlam Jēzus Kristu, un Jēzus Kristus ir sacījis. Ei, tava mīļotā sacīja, kad viņai patīk. Vai tev tas ir saistoši vai nav? Kā vēl? Manai mīļotajai patīk rozes, uzmanība. Patīk. Vai tas tev ir saistoši, cilvēku bērns? Jēzus Kristus saka, tu labi dari, ka tu dod desmito tiesu. Vai tu mīlot Jēzu Kristu, vai tas tev būs saistoši? O jā. Jēzus Kristus ar apustulis Pāvilus saka, nepametiet sapulcēšanās vietu. Tā kunga balsts ar apustulis Pāvilu. Vai ir labi nepamest sapulcēšanās vietu? O jā. Vai Dievs tev sodīs, ka tu neatnāks? Nē, bet tev vajadzētu sirdī būt diskomfortam. Es nelabi jūtos, es neaizgāju, kur pulcējās Dieva bērni. Dzirdiet? Es runāju par brīvību, kas ir ielikta Dieva vārdā. Es kaut ko no tā redzēju, ziniet, un man vajadzēja pārdomāt, lai es tiktu galā, vai es pareizi redzēju. Jo izliekas, kad ir tik daudz lietas, mums nekas nav jādara, lai nopelnītu arī jaunajā derībā. Nekas nav jādara, lai nopelnītu Jēzus Kristus mīlestību. Nekas, mīļie. Jēzus to ir izdarījis Golgātā. Gaviļu gads ir sagādāts no Dieva. Vīnogas dos savu ražu šajā gadā, bet tu ēd. Un tu nebaidies, iepriekšējā gadā būs trīskārša raža.
tu dzīvosi. Ko jaunā darība saka? Kādu trīskāršāšu dos jaunā darība? Apostolim Pāvelam Jēzus Kristus saka, tev pietiek ar manu žēlastību. Tev pietiek ar manu žēlastību, viņa. Kas ir ietverts šajā žēlastībā? Kas ir ietverts? Mūžīgā dzīvība varētu būt priekšā. Dziedināšana varētu būt. Ja man kaut ko īpaši ir jādara, lai es saņem dziedināšanu. Es šodien gribu runāt par brīvību, viņa. Ne to, ko mēs domājam, ne to, ko mēs gribam viens otram uzlikt vai pateikt, vai skatīties ar kādu nosodošu aci viens uz otru, kad tas nav tāds kā es vai vēl kaut ko. Dievvārds ir saistīts. Dievvārds ir saistīts savā starpā. Vecā darība norāda uz jauno darību. Un tad, kad mēs jaunajā darībā sākam nesaprast, jo apostolis Pēteris saka, kad daudziem nemācītiem apostols Pēteris zina Dievu vārdu. Un apostols Pēteris no Jēzu Kristu ir dzirdējis sakām vārdus, kad nejēga nemaldīsies, kad tik vienkārši ir evaņģēlijs. Un tomēr viņš saka, ka daudziem nemācītiem ir grūti saprotams, ko Pāvils savā atziņā un gudrībā ir rakstījis. Un tad mēs atrodam priekšmetu. Mēs atrodam priekšmetu, cik brīvi mēs varam būt Kristu. Un mēs meklējam Dieva vārdā, cik brīvi mēs varam būt Kristu. Un mēs atrodam principus. Mēs atrodam principus. Un mūsu gars uz to saka. Āmen. Āmen. Un tad, kad mēs redzam, kad kāds ir atstājis savā brīvībā, dzirdiet, sapulcēšanās vietu, atstājis savā brīvībā to, kas Jēzum Kristum patīk, jūs dzirdiet, tad, kad atstājis savā brīvībā šīs lietas, vienkārši, ziniet, kas tas ir? Tā nav jauna kalpošana. Cilvēks ir atstājis pirmo mīlestību. Daudz cilvēku šodien domā, ja draudzē ir manifestācijas, zīmes un brīnumi, ka tad ar visu to ir kārtībā. Nē. Kārtībā ir tad, ja draudzes pastāv pirmajā mīlestībā. Es nezinu, vai jūs atceraties vai ne, bet es jums pajautāšu. Jūtieties maz brīdi kā atrakcijās. Kurš no jums gribētu lūgt, jums dod pirmo mīlestību? Paceļiet rokas. Tu gribētu, bet tā ir atrakcija, atceraties, jūs iekritīsiet arī, tā skaitā, varat iekrist arī. Vai ir labi iegāst dievnamā cilvēkus, bet tā jūs atcerēsieties. Es tāpēc, lai jūs atcerētos, amen? Vai ir labi atcerēties Dievu vārdu, kad viņi māca, jeb nav? Jeb jūs jutīsieties sāpināti? Pirmā mīlestība tika izlieta caur Svēto Garu pestīšanas dienā. Un tad es jums gribu sacīt tie, kas šodien domā, es ar kādreiz tā domāju. Es neesmu gudrāks par jums. Kādreiz, kad es domāju, kad jālūdz ir, lai Dievs dod pirmo mīlestību, tad Dievvārds saka atgriezies no grēkiem. Tev būs pirmā mīlestība. Piedodiet, es jūs negribēju sāpināt, mīļie. Bet es gribu, vai jūs atcerēsieties tagad to? Atcerēsieties. Slavu Dievam. Slavu Dievam, ka tas paliksies kā klints. Mīlestība no Svētā Gara, no Dieva nav jālūdz. Viņš to izlēja vasaras rākdienā, jeb ne? Amen. Un šodien mums nav, jo Dievs dod man sirdī mīlestību. Atgriezies no grēkiem, un mīlestība būs reiz iekšā. Kas neļauj tev mīlēt tavu brāli? Kaut kas.
nosodījumus, aizspriedumus, bailes, vai ne? Atgriezies no grēkiem. Un tu piedzīvos pirmo mīlestību. Mēs šodien runājam par brīvību. Vai sakiet man lūdzu, vai mīlestībā ir brīvība, jeb nav? Ir mīlestībā brīvība. Lūk, par ko ir stāsts. Bet tad, kad mēs gribam laust brīvību bez mīlestības, ziniet, tas ir Dieva vārds bez gara. Tā ir bauslība. Tā ir bauslība. Un es runāju par bīstamo jaunās derības bauslību. Jāņa atklāsmes. Otrajā nodaļā ir vēstule. Vai Jānis runā uz draudzi Efezā? Uz draudzi Efezā. Tūlītās atvēršu pēc rakstiem vajadzīgo vietu. Un šeit Efes draudz eņģelīm raksti tā, sāka tas, kas tur labajā rokā septiņas zvaigznes un kas staigā septiņu zelta lukturu vidū. Es zinu tavus darbus un pūles. O, slavu Dievam! Tavu pacietību, alelujā! Ka tu nevar panest ļaunus cilvēkus un es pārbaudīšu tos, kas saucas par apustuļiem, apbrīnojam, bet nav. Un esi atradis to par melkuļiem. Tas tev ir pacietība. Tu grūtumu esi nesis vārda dēļ un neesi piekusis. Jūs gribētu būt tādā draudzē? Jūs gribētu būt tādā draudzē, kur pārbauda apustuļus? Viltīgi, neviens nesaka. Viltīgi, gudri palikuši ātri. Brīnišķīga draudze. Pacietība. Panes grūtības. Tura ticību. Bet man pret jums ir tas, ka tu esi atstājis pirmo mīlestību. Alleluja, brīnišķīga draudze. Brīnišķīga draudze. Tad, kad Svētais Gars izlēja mīlestību vasaras svētku dienā, un mēs kļuvām brīvi, no nosodījumu, mēs kļuvām brīvi no bailēm, jo mīlestībā baiļu nav, ir tā? Mīlestība neskauž, tā neuzpūšās, tā neizturās piedauzīgi, tā pacieš visu, tā panes visu, tā piedod visu, tā apklāj visu, tā cerē visu. Un vēl Pāvils raksta, ja tu atdotu dzīvību savu, ja tev būtu visa atziņa, praviešu gars un praviešu dāvanas, bet nebūtu mīlestības, tad tas nav nekas. Es jums šodien varu pasacīt vienu, ko esmu sacījis un atkal sacīšu. Dievs gaviļu gadu mums ir iedevis. 2000 gadu atpakaļ, vasaras svētku dienā, bet lielākā daļa cilvēku vēlējās no gaviļu gadu paņemt bauslību. Mums ir žēlastība. Mēs šodien saprotam. Ka Dieva mīlestība un brīvība ir roku rokā. Tās nav divas lietas. Tās nav divas tēmas. Ja mēs nespējam mīlēt, kāda bīstamība ir, ar ko mēs varam būt saistīti? Kādas ķēdes mūs var saistīt? Labi, izlasīsim kādu rakstvietu. Par brīnišķīgiem Dieva kalpiem Mateja evaņģēlijā 7. nodaļā.
Un 21. Pantiņu, varbūt drusciņ tālāk. Ne katrs, kas uz mani saka, kungs, kungs, ieies Dieva valstībā, bet tas, kas dara manu debes tēva prātu. Mēs lasīsim ar drusciņ tālāk, bet šeit es gribu apstāties. Vai šo vārdu, vai šo vienu pantiņu mēs varam izvirzīt kā bauslības pamatu jaunajā derībā? Dara. Pāvils saka, ka ticība bez darbiem nedzīva. Apstiprin šo vārdu tik brīnišķīgā veidā, kad mēs sakām, kad tu ienāc draudzē, tad tev ir jādara. Un ja tu nedari, tev, brālī, drīz jāsāk domāt, ka tev jāstaigā ir kaut kur projām. Tu neesi mūsējais. Tā ir viena pozīcija. Otra pozīcija ir tā, ko es sacīju. Vai tu vari nedarīt, ja tu mīli? Vai tu vari nedarīt, ja tu mīli? Vai jaunā darība bez mīlestības var pastāvēt? Vai brīvība ir iespējama bez mīlestības? Nē. Nē. Un vēlreiz nē. Jūs saprotiet, uz ko es tēmēju? Jūs saprotiet, uz ko es tēmēju? Mēs tik ļoti bieži domājam par to, kāds mums būs garīgas dāvanas, kā mēs kalposim. Bet ja mūsos nav mīlestība, kam mēs kalposim? Savam godam, savam vārdam, kā es izskatos. Un domāsim, ziniet, pašu trakāko lietu, kad es ar šo kalpošanu varu nopelnīt Dieva mīlestību. Tā ir par velti dot, meļie. Un tev nekas nav jādara, lai nopelnītu, ka Dievs tev mīl. Vai tu to dzirdi? Nekas tev nav jādara, lai nopelnītu, ka Dievs tev mīl. Jo tik ļoti, Jāņa 3.16, Dievs pasauli liekam domazīmi tevi, liekam domazīmi mani mīlējis. Tik ļoti. Zeme nepazīst šādu mīlestību, kā Dievs savu vienīgo, mīļoto, paklausīgo, uzticamo. Manīm. Ko tu vari izdarīt, lai nopelnītu šādu mīlestību? Pasaki, ko tu vari izdarīt, lai nopelnītu šādu mīlestību? Tev ir jādziedina kādu cilvēku? Vai pietiek, ka tu svētdien aizīji uz baznīcu? Vai pietiek tos, ka tu to desmito? Atbildi pats sev, vai pietiek ar to? Vai tu vari nopelnīt tādā veidā Dieva mīlestību? Un tu pats teiksi, nē, nē. Un vēlreiz, nē. Tā ir izlieta. Gaviļu gadā, vasarsvētku dienā, ģeņpiģis jaķnici, ja tā labāk skan. Ģeņpiģis jaķnici ir izlieta tavā sirdī. Un viss, ko tu dari. Un visas dāvanas, kādas tev ir, bija, būs kalpošanai praktiski vai dzīvē. Tā ir tikai atsaukšanās Dievs tavai mīlestībai. Tā ir tikai atsaukšanās. Viss, ko tu vari izdarīt. Viss, ko tu vari iedot. Viss, ko tu vari iedot. Ir tikai atsaukšanās Dieva mīlestībai. Vai tas ir sarežģīti? Man nu pat izliekās, ka nav vairāk sarežģīti. Man izliekās, ka tas ir saprotami, kad mēs to varam sataustīt. Kad mēs nedrīkstam palikt jaunās darības bauslībā. Kad tu darīsi, kad tu iesi, kad tu būsi, ir cits stāvoklis. Es nevaru neiet. Es nevaru nedarīt. Es nevaru nebūt. Jo Dieva mīlestība ir izlieta manā sirdī caur svēto garu. Šeit tālāk ir rakstīts. Daudz uz mani sacīs tanī dienā, kungs, kungs, vai mēs tavā vārdā neesam nākošās lietas sludinājuši.
Vai mēs tavā vārdā neesam velnus izdzinuši, un mēs tavā vārdā neesam daudz brīnumus darījuši. Un tad es tiem apliecināšu, es jūs nekad neesmu pazinis. Ej tad nost no manis, jūs ļauna darītāji. Vai tie ir smagi vārdi? Vai mēs varam pievilties, atrodoties jaunās darības bauslībā? Ar to jau pietiek. Man kādreiz kāds sacīja, vai tad nepietiek ar to, kad es aiznesu to naudu uz to baznīcu? To jau pietiek. Vai pietiek? Vai pietiek, ja tu atdod savu dzīvību? Es iesākumā runāju, ziniet, tāds runas izliekas, vai kristietība, kā tad viņi ir, tur cilvēki ir? Vai pietiek, ja tu atdod savu dzīvību par Kristu? Vai pietiek ar to? Vienalga tas būtu par maz. Tas ir Dieva dēls. Pasaules radītājs. Pasaules radītājs. Visa visuma radītājs. Es vienu dienu skatījos un domāju par tiem izmēriem. Par tiem izmēriem, ko Dievs ir nolicis visumā. Uz to plānu, uz to plāksni, uz to milzīgo Dieva radību. Pat zemi ir par niecīgu, lai viņi ieraudzītu. Pat zemi ir par niecīgu, lai viņu ieraudzītu. Viņš tev un man ir ieraudzījis. O, ko es savā lielā galvā darīšu? Ko es viņam došu vai nedošu, kā es viņam kalpošu vai nekalpošu? Jēzus Kristus mūs ir nopircis, atpircis. Ne kā vergus, bet gaviļu gadam. Lai mēs dzīvotu no viņa žēlastības. Lai mēs dzīvotu viņa brīvībā. Lai mēs baudītu viņa mīlestību. Bez nosacījumiem. Bez nosacījumiem. Efeziešiem. Vēstulē Efeziešiem. Es atvainojos Kolosiešiem. Trešā nodaļa. Vēstule Kolosiešiem, trešā nodaļa. No 11. pantiņa. Tur vairs nav. Kaut gan vajadzētu viņu patiesībā lasīt kādu gabalu ātrāk un noteikti daudz vairāk nekā es esmu atzīmējis. Paskatīsimies. Ņemsim trešo nodaļu no sākuma. Ja? Ja no jūs ar Kristu esat augšām cēlušies, respektīvi dzīvošanai gaviļu gadā, ja jūs ar Kristu esam augšām cēlušies, tad tiecieties pēc tā, kas augšā, kur ir Kristus, kas paaugstināts pie Dieva labās rokas. Savas domas versiet uz augšu, ne uz zemes lietām. Jo jūs esat miruši, un jūsu dzīve līdz ar Kristu apslēpta Dievā. Kad nu atspīdēs Kristus, jūsu dzīvība, tad ar jūs atspīdēsiet līdz ar viņu. Tāpēc nonāvējiet sevī to, kas pieder zemei. Netiklību, nešķīstību, kaisli, ļauno iekāri, mankārību. Tā ir elku kalpība. Nedaudz šeit varētu apstāties. Ļoti nedaudz uz vienu mazu teikumiņu. Ar šīs lietas, ko es nolasīju, vai šīs lietas ir, kas traucētu mūsu attiecības ar mīļoto? Netiklība, nešķīstība. Un tā tālāk, ko es nolasīju. Traucētu? Traucētu. Un visu kopā apustulis Pāvils šīs īpašības un šo uzvedību nosauc par kalpību. Es nevarētu sacīt, kam būtu jābūt mūsu elkam, jo es nepareizi lietotu vārdus tad. Bet es gribu sacīt, kam ir jābūt tam, kas ir galvenais. Elks ir kaut kas, bez ko mēs nevaram, kas mums ir tik būtisks un saistošs. Mūsu gadījumā
tas ir Jēzus Kristus. Mūsu gadījumā tas ir Jēzus Kristus. Un viņam šīs lietas nav piedāvājamas. Viņam šīs lietas nepatīk. Un vienmēr jautājums, ko Jēzus jautāja Sīmanim Pēterim. Sīmani, vai tu mani mīli? O, jā, kungs! Gani manus jērs! Sīmani, vai tu mani mīli? Kungs, tu taču zini, ka es tev mīlu. Gani manus jērs. Sīmani. Vai tu mani mīli? Un Pēteris noskumis. Tu zini, kungs, cik es tev mīlu. Lūk atbilde. Lūk kalpošana. Lūk brīvība. Tu zini, kungs, cik es tev mīlu. Palasīsim tālāk. Viņu dēļ nāk Dieva dusmība pār nepaklausības dēliem, kur vidū ar jūs kādreiz esat staigājuši, kad jūs vēl tanīs dzīvojāt, bet tagad... Visu to atmetiet. Dusmas, ātras sirdība, ļaunprātība, zaimas, nekaunīgas runas, kas ir jūsu mutē. Nemelojiet citam, novelciet veco cilvēku un viņa darbus un apģērbiet jauno cilvēku, kas tiek atjaunots atziņā pēc viņa radītāja tēla. Tur vairs nav ne grieķa, ne jūda, ne apgraizītā, ne neapgraizītā, ne barbara, ne skīta, ne vērga, ne brīvā. Ne brīvā. Jūs ziniet, kas ir patiesā brīvība? Patiesā brīvība ir atrasties Kristu. Bez priekšrakstiem. Un tad, kad mēs atrodamies Kristu, kas mums atklāja? Mūsu kalpošanu vai mūsu ceļu. Kas ir tas, kas atklāja, kad mēs esam Kristu? Āmen. Man te klusiņām čuks svētais gars. Tā ir? Tā ir. Vai svētais gars teiks, nu aprunā to brāli, viņš tāds nejauks, aprunā viņu. Absolūti ne. Absolūti ne. Un tā ir patiesi īstā brīvība. Citēšu kādu pantu no galvas, cik es atminos, ka tā ir otrā vēstule Korintiešiem 3:13. Jo kur Dieva gars, tur ir brīvība. Kur ir Dieva gars, tur ir brīvība, miļie. Mēs esam aicināti vasarsvētku dienā. Vasarsvētku dienā. Caur svētā gara nākšanu uz šo svabadības atbrīvošanas gadu, jubilējas gadu, mēs tajā esam. Un tas nav beidzies. Mums nekas nav jādara, lai nopelnītu Dieva mīlestību. Nekas. Bet mēs darām visu, tāpēc, ka mīlam Kristu. Iznāk tāds aplis nenobeigts, ja? Ir? Jeb nobeigts. Mīlestība kā gredzens, ja? Kas simbolizē, ka tai nav sākuma un beigts. Ja tā ir brīvība. Un es jums varu pateikt, ja kas nemīl, viņš ir saistīts. Viņš ir saistīts nosodījumā, dusmās. Viņš ir saistīts pats savā cietumā. Un viņš var sacīt, es piedaru tai baznīcai, šai baznīcai. Man ir šādas dāvanas vai tādas dāvanas. Efes draudzei, Jāņa atklāsums grāmatā. Bet man pret tevi ir tas, ka tu esi atstājis pirmo mīlestību. Atstājis
nepazaudējis. Viņa nepazūda, ejot pa ceļu, izkrīt no kabatas. Atstājis. Apzināti. Apzināti. Sāki paklausīt. Sāki paklausīt. Čukstētājam. Un viņš sačukstēja briesmīgas lietas, kad Āfrikā mirst bērni, kur Dievs skatās. Es dzirdējis. Par to briesmīgo brāli. Par to briesmīgo draudi. Viņš ir sačukstējis. Un mēs ēdām. Un mēs ēdām šo augli. Tajā vietā. Lai pasacītu, es neko no tā negribu dzirdēt. Mēs ēdām. Un tad brīnamies. Tad brīnamies kādā veidā. Mīlestība, kas izliet ar svēto garu, zaudē savu ietekmi mūsu dzīvē. Ja es saku, ka no viena sakas nevar divus ūdeņus smelt. Un ziniet, kas aizstāja šo mīlestību. Jaunās derības reliģija. Jaunās derības reliģija. Un tad sākam vilkt krustiņus. Tad sākam vilkt krustiņus. To es daru, to es turu. Es pateicos tev, debes tēvs, ka es neesmu kā šis farizejs, zaglis un tas muitnieks grēcinieks. Kad es eju tavā namā, nesu desmito, un Jēzus sēž un skatās, un uzdod jautājumu, kurš ir vairāk taisnots. Vai tas grēcinieks, muitinieks, kurš plēs drēbes un sit pie savas sirds, esi man grēciniekam žēlīgs? Vai šis bauslības taisnais? Kurš ienāk stīvām acīm, jo lūk viņš ir atnesis ziedojumu, lūk viņš ir atnesis savas miesas, un viņš ar to kaut ko ir nopelnījis. Pēdējā laiku draudze būs slavena ar kaut ko. Ne tikai tas, ko Antriņa lūdza Dievu, lai pēdējā draudze ir slavena ar spēku un ar godību, bet viņa būs vēl slavena ar to, kad mīlestība daudzos izdzisīs. Tieši mīlestība. Tieši mīlestība daudzos izdzisīs. Un ziniet, viņi paliks saistīti. Viņi paliks saistīti. Nosodījumā, tiesāšanā. Paliks saistīti. Es kādreiz tiku uzrunāts ar kādu vārdu. Tad, ja mums nav attiecības tās, par ko Kristus runā, ja mūsu starpā nav šī saite, kas ir mīlestība, ja mēs nedzīvojam šajā gaviļu gadā, tu pat nevari saņemt Dieva apsolījumu. Pat tādā veidā kā dziedināšana. Jo starp tevīm un maniem būs nosodījums. Starp tevīm un maniem būs masticība. Un ziniet, ko teiks tava nemīlestība? Pie tā jau nav vērts iet, aizbrauksim uz Rīgu pie to lielo mācītāju. Un arī tur tu neko nesaņems. Jo velns būs tavs sirdi aplaupījis. Un tajā nolaupījis mīlestību. Es jums sacīju, ka es runāšu par brīvību. Vai es runāju par brīvību? Es runāju par brīvību. Brīvs ir tikai tas, kas mīl. Brīvs ir tikai tas, kas mīl.
8. pantiņš šeit pat. Kolosiešiem 3. Bet tagad visi to atmetiet. Dusmas, antrasirdību, ļaunprātību, zaimus, nekaunīgas runas, kas ir jūsu mutē. Nemelojiet citam, nevelciet veco jūgu, veco cilvēku un viņu darbus. Un apģērbiet jauno cilvēku, kas tiek atjaunots pēc viņa radītāja tēla. Tad nu kā Dieva izradzētie, svētie un mīļotie, terpieties sirsnīgā līdzjūtībā. Laipnībā, pazemībā, lēnībā, pacietībā, ka jūs citu panesat un citam piedodat, ja vienam ir ko sūdzēties par otru, tāpat kā mūsu kungs Jēzus piedevis. Piedodiet ar jūs un pār visam, lai ir mīlestība, kas ir pilnības saita. Paskatieties mājās šo rakstuvietu. Paskatieties mājās šo rakstuvietu. Pilnības saite nav kaut kas no brīnumiem. Tad, kad mēs esam aicināti Dievam, tad Dievs no mums sagaida augli. Augli. Un tas nav kāds auglis, tas ir gara auglis. Tas ir gara auglis. Bet Kristus miers, lai valdi jūsu sirdīs, jo tam jūs esat aicināti. Kā viena miesa esiet pateicīgi. Kristus vārds, lai bagātīgi mājo jūsos, pamācat un paskubiniet citu visā gudrībā ar psalmiem, himnām un garīgām dziesmām. Žēlastībā dziedādam savā sirdīs Dievam un visu, ko vien jūs darāt, vārdos vai darbos, to visu dariet Kunga Jēzus vārdā, teikdamies Dievam Tēvam caur viņu. Lūk, par ko runā apostolis? Par kādu brīvību runā apostolis? Un kāda brīvība ir tā? Ko es ar vienu acu kaktiņu skatīju, kad ticīgi cilvēki, kā bērni, tik brīvi rosās Dieva priekšā. Nav stīvuma, nav nosodījuma, nav baiļu. Un es biju nedaudz satraukts, es domāju, vai tā, ka tiešām mēs varam darīt visu, ko gribam, un debes tēvs tikai ak mans labais dēliņ, ak mans labais meitiņš. Vai tā? Bet viss, ko tu vari darīt, mīlēdams. Visu, ko tu vari darīt, mīlēdams. Tu visu vari darīt. Tu uz visu esi aicināts. Bet mīlestībā. To mēs tik ļoti bieži aizmirstam. Un mēs pasludinām tikai šo vienu pirmo daļu par šo lielo brīvību. Un aizmirstam pielikt klāt, ko mēs darām mīlot. Cik daudz mums ir jālūdz savam mīļotajam cilvēkam, lai viņš mums kaut ko iedod. Nu, cik daudz mums vajag no nedēļu, divas, mēnesi, lai viņš mūs sadzirdētu. Vienu reizi, Jolantiņa saka, viņa kaut ko ļoti mīl, vienu reizi. Varētu tā būt? Kāds piekrīt? Nepiekrīt neviens. Baili iekrīt, šeit nav pārpaudzes. Vienu reizi. Dievs, kas mūs mīl. Dievs, kas mūs mīl. Vai viņš mums dod to, ko mums vajag? Tā rakstīts ir. Bet ziniet, mēs tad, kad lasām, ko Jēzus saka, kas tic,
tas visu spēja. Ziniet, ko mēs tur neredzam? Mēs tur neredzam mīlestību. Bet ticēšana ir Dieva vārdam, kad mīlestība izliet caur svēto garu, mīļie. Mēs ticam vēlamo, mēs ticam lieliem garīgiem muskuļiem, mēs ticam, ka tu līdz tās brūts aizdzīs, bet ticība ir runa pār Dieva evaņģēliju, kas tic, kā rakstīts stāv. Un tā ir mīlestība. Un tad es tev varu pateikt, visu, ko tu lūksi, saņemsi. Vienu reizi dzirdēji. Vienu reizi tu lūksi un tu saņemsi. Bet tad, kad tu mīlēsi, tad, kad ticēs, kā rakstos sacīts, tu teiksi, es esmu tik brīvs. Es esmu tik brīvs. Un no malas izskatīsies, ka tev ir jūks uzlikts. Jēzus saka, mans jūks ir patīkams, un mana nasta ir viegla. Jēzus to saka. Jēzus to saka. Mēs esam atbrīvoti. Atbrīvoti. Jūs zinājāt, ka grēks smirda? Ne? Zinājāt, ka grēks smirda? Es tā kādreiz domāju, kāpēc Dievam nepatīk grēks? Nu, grēks ir vārds. Kāpēc nepatīk Dievam grēks? Bet riebīga pretīga aprunāšana smirdīga. Smirdīga. Riebīga pretīga zakšana smirdīga. Nelietīgas domas. Smird. Tiesāšana. Esat domājuši, smird. Smird. Tā Dievs skatās uz lietām. Tā Dievs skatās uz lietām. Bet mēs iemanamies divi vienā. Mīlu Dievu un dodu virsū. Tā kā salūts, ziniet, nobālu. Dodu virsū. Uguņi vieniet pa gaisu. Palasiet šo efeziešiem trešo nodaļu. Un runājiet uz brāļiem himnās, psalmos, garīgās dziesmās. Izlasiet. Tur ir recepte. Tur ir ierakstīta tava dzīve. Tur ir ierakstīts, kā runāt. Ierakstīts, ko Kristus ir darījis priekš tevīm gaviļu gadā, ka tev nav nekas jāizdara. Viņš, trīskārš rāžu vecajā darībā, jaunajā 30, 60 un 100% rāžu. 30, 60 un 100% rāžu. Vai tā ir brīvība? Tā ir brīvība. Tā ir brīvība, Jēzu Kristu. Dievs Tēvs Jēzus vārdā. Mēs pateicamies, Kungs. Mēs pateicamies, Jēzu Kristu, ka Tu esi mūs aicinājis brīvībai, Kristu. Kungs, ne verdzībai, ne nosodījumam, Kungs, ne bailei, kad mēs izdarījām vai neizdarījām vai izdarījām par maz. Tu esi aicinājis mūsu brīvībai, Kristu. Mans Dievs, un mēs šodien dzīvojam, Kungs, gaviļu gadā. Gaviļu gadā, Dievs, jaunajā darībā, svētā gara laikmetā, kad svētais gars nodrošina, Kungs, garīgus augļus un garīgu ražu, dārgais Dievs. Un ka mēs varam nest, Kungs, gara augli, dārgo augli, Dievs, ka Tu nāks, Kungs, pakaļ, Dievs, savai draudzēji, tad Tu mūs pazīsi pēc augļiem. Pēc augļiem tos būs pazīt, mans Dievs. Un es pateicos Jēzus Kristus vārdā, ka Tu esi aicinājis savu draudzi, Kungs, dzīvot gaviļu gadā, Dievs, baudīt Tavu žēlastību, Jēzus pārīm, ka Tu esi lielais ārsts, Kungs, ka Tu esi atbrīvotājs, Jēzu, ka Tu esi uzvarējis velnu viņa varu un viņa viltību. Tu to esi izdarījis, Jēzu Kristu. Tu esi salauzis, Kungs, visu jūgu, verdzības jūgu, Kungs, visu riebīgo, smirdīgo grēku, Dievs. Tu esi saminis zem kājām, Jēzus vārdā. Es pateicos, Kungs, es pateicos, Jēzu. Un ka mēs varam baudīt, Kungs, garīgu augli, Dievs,
brīnišķīgu augli Dievs, brīnišķīgu mieru savā dzīvē Kristu, kas atnes mums veselību, kas atnes mums Dievs dzīvību, Kungs, kas atnes mums prieku, mans Dievs. Slava Tev, Jēzus vārdā, mužīgais. Es pateicos, Kungs, par Tavu draudzi, par Tavu īpašumu, par Taviem izradzētajiem Kristu. Es pateicos, Jēzus Kristus vārdā, Kungs, mans Dievs, ka tā mīlestība, kas izliet caur svēto garu, Kungs, viņa nav mazāk tapusi, nedz aizgājusi Dievs, bet, dārgais Dievs, kā ir rakstīts, kā Tu aicini Efezas draudzi, Kungs, mans Dievs, atgriezies pie pirmās mīlestības. O, dārgais glābēji, kad mums ir jāatgriežās, Kungs, kad mums ir jāatgriežās, Dievs, lai pirmā mīlestība, Kungs, lai pirmā mīlestība, dārgais Dievs, būtu tas, kas mūs vada, Dievs, tas, kas mūs virza, Kungs, Dievs, tas, ar ko mēs elpojam, Jēzu, Tev, Kungs, Tev, mužīgais Dievs, jo Tu esi sarīkojis šo gaviļu gadu, Dievs, mums šajā haosā, šajā pasaulē, kur ir karš, posts un iznīcība, kur ir bats, Dievs, un stihijas un nemieri, Tu mūs esi ievedis gaviļu gadā, un mēs varam, Kungs, gavilēt, Dievs, par Tavu uzvaru, Dievs. Mēs varam gavilēt, Kungs, Dievs, līdz ar Tevi, Kristu, kad ne dziļumi, ne augstumi, Dievs, ne spēki, ne varas, Kungs, nec kāda radīta lieta, Dievs, mums to nevar atņemt, mums nevar to nolaupīt, jo Tu to esi dāvājis, Kungs, Tu valdnieku, valdnieku, Tu mūžīgais Dievs, Tu mans Dievs, Tu mans Dievs, un lai ir svētīts Tavs vārds šodien, ka Tavās brūcēs Dievs Tavi miļotie ir dziedināti. Ka Tavās brūcēs Tavi izradzētie ir atbrīvoti, Jēzu. Un ka mums nav kaut kādā veidā jāstāv, jālasa vai kaut ko jādara, Kungs. Ka tas ir par brīvu, Jēzu, ka tā ir brīvība, ko Tu esi dāvājis, Kungs, Kungs, Kungs. Ka mēs atbildam Tev, Dievs, ar mīlestību. Un to nevar uzvarēt, Dievs. Un to nevar pārspēt. Jēzus vārdā es pateicos. Es pateicos, Kungs, par šo dienu. Pateicos. Pateicos, Svētais Gars, par Tavu klātnību. Pateicos Tev, Jēzus vārdā. Svētīts lai Tavs vārds, Kungs. Par visām lietām. Tev lai slāva. Ja ir kādas vajadzības, kādas aiz lūkšanas. Mēs gribam ar Teviem kopā Dievu lūgt. Nāciet. Mēs lūgsim Dievu. Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Mēs Tev pateicamies, Dievs. Slāva Tev, slāva Tev, slāva Tev, slāva Tev. O, cienīgais Svētais Gars, Tev pateicība. Tev pateicība, Jēzus vārdā, mēs pateicamies, Kungs, ka Tava žēlastība ir tā pati vakar, šodien un mūžam, Kungs. Ka Tu esi liels varens un mūžīgs Dievs, Jēzu, Kungs. Un ka Tu zini, ko mums katram vajag, Dievs. Tu zini, dārgais glābēji, ka mieru vajag, Kungs. Izlai mieru caur svēto garu, Kungs. Tu par brīvu to esi dāvājis, Jēzu, Kungs. Un kas nāk pie Tevis, Jēzu. Kas nāk pie Tevis, Jēzu. Tu nevienu neatlaidi. Ka Tu neiepriecini, ka Tu neapģērbi, Dievs, ka Tu nedāvā, Kungs.
Tāpēc, ka nāc mums, ka pārīdzi.
teici viņam tā? Balsī teici. Balsī teici. Saprast vai aptvert, ka tā ir lielāka nekā mūsu dzīve, nekā mēs Dievs, nekā mums svarīgās lietas, Kristu, tā ir lielāka, Kungs. Un mēs svētiem Tavu vārdu, Kristu, pār savu dzīvi, pār savām lietām, vajadzībām, rūpēm, finansēm, abru, maizi un cīņām Jēzus vārdā. Mēs svētiem Tavu vārdu, Dievs, jo mēs neizējam, Kungs, mans Dievs, ar miesīgiem ieročiem Dievs, bet garīgiem ieročiem. Mīlestības vadīt Jēzus Kristus vārdā, un Tev, Kungs, lai ir uzvārds, un Tev, Kungs, lai ir gods, un Tavs vārds, Dievs, ir izgājis, lai uzvarētu mums, Dievs. Mēs pateicamies, debes Tēvs, Jēzus vārdā, svētī, Kungs, mūsu namus, bērnus, mazbērnus, mūsu tīrumus, mūsu finanses, maizi, ko ēdam, Dievs, tehniku, ko lietojam, darbu, ko strādājam, Kristu, svētīsim dargām asinīm, Liec, Kungs, savu sārdu, Dievs, pār saviem bērniem, pār saviem ļaudīm, pār savu tautu, Jēzus. Un Tev par visu, lai pateicību un gods, Dievu Tēvu mīlestību, Jēzus Kristu žēlastību un svētākā sadraudzību, lai ir ar mums visiem. Āmen. Āmen. Lai Dievs mūsu svētīs.